Labdien! Mani sauc Liena Valdumane un esmu Latviešu valodas aģentūras metodiķe. Šodien pastāstīšu jums par pašu jaunāko Latviešu valodas apguvēju, kas izveidots 2013. Gadā, un tā ir internetā pieejama materiāla kopa Latviešu valodas apguvēju. Latviešu valodas aģentūra jau vairākus gadu desmitus izstrādā materiālus gan bērniem un skolēniem, gan vecākiem, gan arī pedagogiem. Tāpēc esam īpaši priecīgi, ka nu tas viss apkopots vienu vietu – interneta vidē. Mēs dodamies uz Latviešu valodas aģentūras mājaslapu www.valoda.lv un tajā spiežam pogu māci un mācies latviešu valodu. Kā redzat? Māci un mācies latviešu valodu ir dalīts divās lielās apakšgrupās – māci latviešu valodu, kas paredzēta pedagogiem un vecākiem, un mācies latviešu valodu, kas paredzēta tiem, kuri paši individuāli vai svētdienas skolās vēlas apgūt latviešu valodu. Sadaļa māci latviešu valodu ietver gan teorētisko materiālu, gan arī metodiskos materiālus un videomateriālus, kas izmantojami gan pedagoģiskiem nolūkiem, gan arī vecākiem pašizglītošanās procesā. Metodiskie materiāli ir dalīti vecumposmos – pirmsskolai, sākumskolai, pamatskolai, vidusskolai, kā arī pieaugušajiem, diasporai un imigrantiem un atsevišķi sadaļi izveidot arī vecākiem. Diasporai un imigrantiem ir ietverti gan mācību programmu paraugi, gan arī materiāli, kas izmantojami stundās. Tā piemēram, mācību materiāls Latvija draugu acīm paredzēts 6-9 gadus veciem bērniem, mācību materiāls Latvija draugu acīm otrā daļa 10-12 gadus veciem bērniem un atvērsim vārtus ir paredzēts jauniešiem 13-18 gadus veciem jauniešiem, kur mācās latviešu valodu. Visi materiāli ir lejuplādējami un brīvi izmantojami mācību procesā. Sadaļa vecākiem ietver sevī padomus dažādām spēlēm, kā arī valodas vidas radīšanai mājās. Iespējams izlasīt arī teorētisko materiālu un, kā jau es minēju, spēles un rotaļas. Spēlēm pievienots arī fotomateriāls, kas precizē, kā spēle jāspēlē un kāda ir nepieciešamie materiāli, lai spēle veiksmīgi noritētu. Sadaļā videomateriāli īpašu vērību vēlos pievērst vecāku skolai. Vecāku skola ir gan teorētiski, gan praktiski sižeti, kuros stāstīts, kā mācīties valodu, kā klausīties, kā sarunāties, kā arī sniegtas rotaļas un spēles valodas apguvē un valodas vide. Visi materiāli veidoti kā video sižeti ar titriem arī angļu valodā. Dabas zinību materiāls stāsta par Latvijas dabu, augiem un dzīvniekiem un veiksmīgi izmantojams leksikas paplašināšanai, kā arī raksturo Latvijas dabu un tādējādi ļauj veidot stāstījumu par to. Visi materiāli tiek papildināti un katru mēnesi noteikti aicinām paskatīties, lai iepazītos ar jaunāko, kas izvietots sadaļā māci latviešu valodu. Sadaļa mācies latviešu valodu izveidota valodas veiksmīgai apguvei individuāli vai grupās. Sadaļā valodas apguves līmenis ietverts Eiropas valodu portfeles gan pieaugušajiem, gan bērniem. Bērniem piedāvājam lejuplādēt Eiropas valodu portfeli, kurā iespējams izpildīt gan savu zināšanu pašnovērtējumu, gan arī radošas aktivitātes. Visas zināšanas iespējams arī pārbaudīt ar uzdevumiem, kas doti pēc valodu portfeļa. Pēc pašnovērtējuma izpildes iespējams visas zināšanas pārbaudīt. Uzdevumi valodas līmeņa noteikšanai palīdzēs pārbaudīt, vai pašnovērtējums ir bijis adekvāts. Jums ir vairāki uzdevumi, kas interaktīvi izpildāmi šajā mājaslapā. Katram uzdevumam tiek dots noteikts laiks, kā arī uzreiz jūs uzzināt rezultātu.
Sadaļā mācies latviešu valodu ir apkopoti ļoti daudz valodas apguves materiāli. Sāksim ar e-nodarbībām. E-nodarbības sākums skolai. Apguves kurs, sākot no burtu apguves līdz lasītprasmes attīstībai. Jūs izvēlaties burtus un skaņas, vārdu daļas, vārdu mācību, vārdu nozīmi vai teikums un teksts. Un katrā no šīm sadaļām veicat noteiktus uzdevumus. Visi uzdevumi ir ar pašpārbaudas funkciju, tādējādi jūs uzreiz noskaidrosiet, vai ir bērnam vēlamās zināšanas, vai tomēr tās jāpapildina. E-materiāli ietver gan audiomateriālus, gan lasīšanas tekstus. Tie vairāk būs paredzēti jauniešiem, kuri paši mācās latviešu valodu pēc dažāda sižeta principa, jo redzat, iepazīšanās, atvadīšanās, tālruņa numuri. Katrā no šīm tēmām ir gan teksts, gan arī uzreiz izpildāms interaktīvs uzdevums. Un, protams, pārbaudīt rezultātu. Sadaļa video materiāli. Sadaļa video materiāli ietver intervijas, raidījumus latviešu valodas apguvei un video ekskursijas. Arī šī sadaļa vairāk būs piemērota jauniešiem, kuri vēlas uzzināt par Latvijā populāriem cilvēkiem, situācijām, notikumiem, kā arī doties video ekskursijās, piemēram, uz atpūtas vietām, piemēram, tirgū, Vecrīgā, kā arī kapos. Video ekskursijas ietver ne tikai notikumu un divu cilvēku sarunu, bet arī ataino reālo Latvijas vidi. Sadaļā mācies latviešu valodu izvietotas arī vairākas vārdnīcas, kas izmantojamas tiešsaistes režīmā. Atgādinu, ka materiāli tiek papildināti katru mēnesi un, protams, aicinām iepazīties ar jau esošajiem materiāliem un gaidīt jaunus, lai veicas gan tiem, kuri māca latviešu valodu, gan tiem, kuri mācās paši. Uz tikšanos!